Labdien! Es esmu Vita, un man šodien ir liels prieks un tā privilēģija padalīties ar jums ar savu dzīves stāstu. Parasti meitenes savu bērnību raksturo, ka viņas spēlējās ar lelēm, ka viņas bija kā princeses, ka viņas tur lutināja, viņām bija skaistas kleitas un tāds. Nu tā, tās atmiņas parasti ir tādas saulainas. Man no tādas princešu bērnības bija ļoti tālu. Es izaugu diezgan skarbā vidē. Tā drīzāk bija tāda pašpuikas izdzīvošanas skola. Es atceros, ka mums bija parasti ar māsu zangalviņas. Mēs skraidījām šortiņos, tēkrekliņos un tādi izspūruši. Un vēlāk jau dzīvē tas aizgāja līdz pat tam, kad es sāku domāt, ka es piedzimusi nepareizā dzimumā. Un iemesls tam, kādēļ mums bija tāda bērnība, bija tas, ka vecāki bieži lieto alkoholu. Sākumā, cik atceros, tas bija tā svētkos, kādās tur talkās, bet pēc tam jau tas aizgāja regulāri. Tas bija varēja būt nedēļa, divas mēnesī. Un līdz ar to mums vienmēr bija naudas trūkums, nekad nekam nepietika. Un mums ar māsu tiešām bija jāmācās patstāvīgi pašām dzīvot, mums bija lauku saimniecība. Un tad tajās reizēs, kad vecāki plostoja, mums ar māsu bija jādomā arī ne tikai to, kā uz skolu iet, ko vispār ēst, bet arī kā vēl aprūpēt lopus, kurus mēs mazas būdamas baidījāmies un nezinājām, ko ar viņiem darīt. Līdz ar to ienāca arī tāds liels naids un tādas dusmas pret vecākiem, ka viņi mums ar māsu nesamīļoja, ka viņi nekad, cik es atceros, nekad vispār nepateica, ka mīl mūs. Ģimenēs ir tādi mīļvārdiņi, tur kādu sauc un tā. Tad tas, ko es dzirdēju, tas bija rupības, tie bija lamu vārdi, tas bija vecākiem vienam pret otru un arī uz mums ar māsu. Tad es izaugu ļoti tāda puiciska, tiešām lamājos, bija tāda rupja, bija tāda naida pilna, neiejūtīga. Un regulāri dzirdot sliktus vārdus, tādus apvainojumus, es izaugu arī ļoti kompleksaina. Skatoties spogulī, es pati sev sāku riepties. Man nepatika pilnīgi nekas sevī. Ar laiku sāku domāt, ka es vispār esmu kaut kāda kļūda, ka man nebija jāpiedzimst. Un bija sajūta, ka es neiedaros ne starp meitenēm, ne starp zēniem. Es pilkti atceros vidusskolas laiku, kad jau tas ir tas laiks, kad meitenes jau grib dzīvot kā pieaugušas sievietes, un viņas arī tā arī ģērbjās, un viņas grib veidot attiecības. Bet tā kā es biju tāds pašpuika, pats ančiks, tad puiši man nepievērs uzmanību. Protams, es jūtos vēl sliktāk. Tad es vēl vairāk sapratu, ka tādas attiecības ar vīriešiem vispār nav priekš manis. Gadiem ejot, man izveidojas vispār naids pret vīriešiem, jo pirmkārt jau es ģimenē nebiju no tēta redzējusi labu piemēru. Viņš nestrādāja, viņš dzēra, viņš bija tāds bez rakstura. Nācās pašai visu darīt, un es redzēju, ka man tas labāk sanāk nekā kādam vīrietim vai puisim. Un līdz ar to es arī vīriešus neuzskatīju par sevis cienīgiem. Un savas uzvedības dēļ un tāda ģērbšanās stila dēļ mani bieži vien sauc nevis par Vitu, bet par Vitaļiku. Un tas man bija tāds tā kā apstiprinājums, o jā, es tā kā es neesmu meitene, jē, es esmu čalis. Un vispār es negribētu zināt, kā mana dzīve būtu izvērsusies, ja es nebūtu iepazinusi Dievu. Studiju laikā es iepazinos ar kristiešiem studentiem, un viņi bieži rīkoja dažādus pasākumus, un viņi aicināja arī mani. Man ļoti patika viņu sabiedrība, man patika, ka viņi bija tādi ļoti jauki cilvēki. Es atceros, ka man ļoti nepatika, ka viņi teica, Dievs tevi mīl, un man bija tāds, kā jūs varat tā teikt, viņš man nemīl. Un kur tad viņš bija, kāpēc man bija tik briesmīga bērnība, kāpēc man nebija tas, un kāpēc man nav tas, un kāpēc vispār esmu tāda nekāda. Tagad es saprotu, ka es nespēju pieņemt to, ka Dievs mani mīl, jo es sevi pati nemīlēju. Tad man arī uzaicināja uz Kristus pasaulē dievkalpojumu. Es diezgan tādu skeptiski gāju, jo, ko tad man te pastāstīs un tā, un es biju ļoti pārsteigta. Man ļoti patika, ka mācītājs sludina, tas patiesums, ka mācītājs stāsta no savas dzīves, ka viņš stāsta, ka Bībele ir pašam jālasa, ka pašam ir jāsaņem atbildes no Dieva. Un pēc dievkalpojuma man pārsteidz arī tāda cilvēku draudzīga attieksme. Un cilvēki mani pieņēma tādi, kāda es esmu, viņi nenosodīja, viņi nāca iepazīties, viņi nāca samīļot mani, mani nosauca par Vitiņu. Es man ļoti spilgti ir iespiedies atmiņā, jo mani dzīvē tā vispār nekad, man liekas, neviens nebija saucis. Tad es arī pati pieņēmu lēmumu, ka es gribu nākt uz draudzi, es gribu nākt uz mājas grupiņām un arī lasīt Bībeli. Es gribēju iepazīt, kāds tad ir Dievs, un es devos arī uz Encounteru. Un Encounters bija tas pagrieziena punkts, un Encounterā viena no tādām svarīgākajām tēmām ir par piedošanu. Un es sapratu, ka manā dzīvē nebūs nekādu izmaiņu, un Dievs neko nevarēs izdarīt ne manā sirdī, ne manā dzīvē, ja es nepiedošu. Pirms tam man bija tāds uzstādījums, ka es saviem vecākiem nekad nepiedošu, ka viņi to nav pelnījuši, un tas, ko viņi man ir nodarījuši, ka tas nav vispār piedodams. Pieņem šo smago lēmumu, ka es vēlos piedot saviem vecākiem, un par mani arī aizlūdza. Un šis te aizlūkšanas laikā es ļoti raudāju, un man likās, ka
Dievs tā kā noveļ no manis nost visu smagumu, visu tos pārdarījumus, un kad tas vienkārši aiziet prom no manis, un pēc tam ienāca tāda brīvība iekšā, un tāds miers, tāda sajūta, ka man būtu iedot tiešām, tā kā Bībelē rakstīts, ka Dievs iedot jaunu sirdi. Un tāds žēlums ienāca pret saviem vecākiem, ka viņi paši bija dzīvē nelaimīgi, un ka viņi jau nebija man neko sliktu vēlējuši, neko sliktu nebija gribējuši. Un tāda mīlestība pret viņiem ienāca, un tas bija vienkārši tik pārdabiski un tik wow, amazing. Un inkontorā es arī sapratu, ka pirmām kārtām es esmu Dieva bērns. Un ja es esmu šajā pasaulē, tad Dievs mani ir gribējis un es neesmu nekāda kļūda. Es esmu viņa mīļā princesīte. Un es ļoti, ļoti piedzīvoju Dieva mīlestību. Un es sapratu, ka tā viss tā pats ančika būšana, ka tas bija tā kā aizsargreakcija uz visiem maniem bērnības pārdarījumiem, uz visiem tiem aizvainojumiem, uz kaut kādu kompleksiem, un ka īstenībā, ka Dievs to visu paņem projām, un ka man nav ko izlikties, ka es esmu tāda, kāda es esmu radīta, un es esmu sieviete radīta. Tāda atvieglojuma sajūta, ka man nav jātēlo un jādzīvo kaut kāda sveša dzīve, kas varbūt pati laimīga. Un es atceros, pēc tam man bija arī prieks iet uz veikalu kleitas pirkt, un es agrāk staigāju tikai kedās, un tad man gribējās kurpes pirkt, un man gribējās krāsoties. Un tad es sapratu, ka es gribu audzēt garus matus, ka es gribu būt sievišķīga, jo Dievs mani tādu ir radījis, un man nav jāslēpjās, es kaut kāda tēla, es kaut kāda iedomāta vitaļika, ka es varu būt tāda, kāda es esmu. Līdz ar šīm pārmaiņām sirdī arī ienāca izmaiņas arī manā uzvedībā un domāšanā, un man ienāca tāda mīlestība un cieņa pret cilvēkiem. Es vairs nelamājos, es vairs tā neuzvedos tik rupji un vulgāri. Izmainījās arī man attieksme pret vīriešiem. Un ja līdz šim es viņus biju uzskatījis par neko, tad mani ienāca tāda bijība no Dieva arī, ka Dievs arī viņus ir radījis, ka viņi arī ir jāciena un jāmīl, ka Dievs ir radījis vīrieti un sievieti, un katram ir sava loma šajā pasaulē, sabiedrībā. Un tas, ka man bija tāda bērnība, tas nenozīmē, ka man ir tiesības kādu nosodīt vai kādu ienīst. Un es arī redzu apkārt sev cilvēkus un arī ikdienā, ka cilvēki, kuri savus kaut kādus pāridarījumus vai kaut kādas traumas, viņi slēpjas šīs kaut kādas uzvedības, un šādu ievainotu sirdi var dzirdēt tikai Dievs. Un tad cilvēks sevi varēs iemīlēt, viņš varēs sevi pieņemt tādu, kāds viņš ir, tikai tad, kad Dievs tiešām ienāks viņa sirdī un viņa dzīvē un tiešām paņems prom visus tos pārdarījumus un visas tās nastas. Un es tev no visas sirds iesaku, nāc pie Dieva, uztici viņam visas savas problēmas, visas savas rūpes, un viņš tev uzklausīs, viņš tev to visu paņems projām un iedos tev pilnīgi jaunu sirdi un jaunu dzīvi.